tev pastāstīšu, kāda bija mana sākotnējā situācija augustā, kāda ir tagadējā un kur es gribu nokļūt. Varbūt. Skaties, kaut kur ap augustu es dabūju 3 klientus. Nu jā, es nodarbojos ar chatbotiem, automatizācijām un visu šito. 3 klientus es dabūju organically, tā kā vienu caur LinkedIn, un viņš iedeva rekomendācijas uz saviem paziņām. Un principā tad, jā, bija veiksmīgi darījumi, un man sanāca kaut kur ap 3,5 tūkstošus nopelnīt šiem 3 klientiem. Nice. Un jā, pēc tam kaut kur ap septembri es tā, ok, sapratu, ka šito var pelnīt, un principā atvēru savu uzņēmumu, SIA. Un jā, tad es investēju klientu piesaistes fabrikā, tad, nu, kaut kur jā, 1000. Tad 500 eiro iztērēju uz reklāmu kampaņu, viņa bija diezgan neveiksmīga. Yeah. Tas bija uz Lietuvu un Igauniju. Un tagad sekojuši, kāds ir pieejamais budžets, 600 eiro. Šobrīd ir pieejamais budžets reklāmā. Jā, kaut kā tā. Super. Un mērķis līdz šī gada beigām ir sasniegt 10 tūkstoši. Mēnesī, ne? Ne mēnesī, vienkārši uzņēmumā, nu, uzņēmumā. Ai, ienākušā nauda. Jā, jā. Ah, okei. Okay. Okay, sanāk, 2 mēnešu laikā 5 mēnesī. Sanāk, pareizi? Nu, jā, sanāk. Okei. Nu, pirmais, ko es uzreiz redzu, vai organikā to, ko tu darīji, tu vari multiplicēt to aktivitāti? Es domāju, iespējams, ka varētu. Es tagad caur LinkedInu ļoti daudziem cilvēkiem rakstu un izmanto arī Luša augsto zvanus. Kāds tavs viedoklis vispār ir par augstiem zvaniem starp citu? Ja viņi ir pietargetoti uz target klientu, un kad tu skaidri zini viņu problēmas un iespējams viņu vēlamo desired outcome, tad viņi ir ļoti labi. Iedošu to piemēru, ja tu esi, piemēram, e-com branda Jacks, kas strādā e-com brandiem, tu atver e-com mājaslapu, viņiem ir forša mājaslapa, liels social followings, nerunu adus Facebookā. Un tu esi Jacks, kas e-comiem runo Facebook adus. Ideāli. Hei, te ir Renards, es redzēju, ka tev ir e-veikals tas un tas. Es, man liekas, jums lielisks produkts, un es redzu, ka jūs nelaižot Facebook reklāmas. Vai ir kaut kas specifisks, kāpēc jūs nelaižot, un tad tu saki, es zinu, kā paredzam iegūt jauns klients ar Facebook reklāmām. Man ir vairāki piemēri, kurus to var parādīt, es labprāt jums aprunātos, vajadz būt aktuāli. Ja tā ir pielāgota ziņa, tas būtu ļoti labi. Tas, ko es iepriekš no tevis sadzirdēju, kas man likās, ka tev nebija clear avatar, kam tu palīdzi, ja tā drīkst teikt. Man liekas, tagad jau ir skaidrāk. Ok, kas tas ir tagad? Kas tas ir? Es pieņemu, ka tas ir e-komercijas uzņēmuma īpašnieks, kuram ir sava mājaslapa vēlams. Nu, var arī nebūt mājaslapas, bet lielākoties, lai būtu mājaslapas. Un kurš, principā, vēlas palielināt savu pārdošanu un ietaupīt vairāk laika. Sanāk, ietaupīt laiku un palielināt pārdošanu? Jā. Ja tu vienkāršos vārdos, kas ir tas, ko tu viņam ievies? Es ieviešu chatbotus priekš WhatsAppa, priekš Facebook Messengera un automatizēju visu saslēdzu caur Zapieri, tur ar e-pastu marketingu un tā tālāk. Kāds ir use case, piemēram, es no tevis nopērktu, ot, nu man automatizē to, a kāds ir use case, tā kā, ko es iegūšu no tā, kāds sistīsies? Vai tā, kad man to vajag, vai kad man to vajag? Tas izskatās tā, ka tu to, piemēram, tu pārdod produktus. Nu, es to varu video nomest, protams, kā tas izskatās, vai tu mājaslapā arī apskatījies. Nē, es jau zinu, kas ir chatbot, es vienkārši gribu saprast, lai to arī pats pastāst, lai var saprast. Jā. Nu, piemēram, tu pārdod kaut kādus produktus, tu viņus vari pārdot caur WhatsAppu, caur Facebook Messengeri, un tā kā es mēģinu pastāstīt tiem cilvēkiem, ka tur konversija ir daudz augstāka, kā ja viņi laiša reklāmas, viņi var laist viņus uz Facebook Messengeri un uz WhatsAppu, un veikt pārdošanu tur nevis mājaslapā. Bet sanāk, man vajadzētu būt uzņēmējiem, kurš arī jau runo adus, un tad tu teiktu runo adus nevis uz pirkšanu online uzreiz pa taisno, bet runo adus uz chatbot, jā, pareizi? Neobligāti. Ja piemēram, es savus vispār klientus vēlētos dalīt tā kā divās grupās. Tie, kuri jau runo adus, kuriem kaut kāds trafiks jau nāk, un man tikai būs jāparūpēs, lai tā konversija būtu augstāka, lai tie chatboti viņi taisītu tos follow-upus, visu šo. Un otrā grupa, kuriem nav trafika, un viņiem vajadzīgs arī pie reizes trafiks. Tavā pieredzē tie trīs klienti, kas nopirka, kas viņi bija? Viņi bija kurā baketā? Pirmajā vai otrajā? Kaut kur pa vidu, negodīgi. Pa vidu. Pa vidu, jā.
Jo man liekas, ja tu man tā domā manu use case, ja runa par tieši, ka tu palīdz ar chatbotu uzsetapot, man liekas, lielāka jēga būtu kādam čovakam jau kas tā ir, piemēram, 20-50 tūkstoši mēnesī, un viņš saprot, ka viņš zaudē trafiku, tāpēc, ka nu, cilvēki vienkārši nenopērk uzreiz, raksta messages, un tad vēlu atbildi cilvēki, un tad nav tas connections. Un man liekas, tiem ir aktuāli, kad zini, vēl tu var saslēgt chatbotu, lai tu nezaudētu sales, lai tev būtu vairāk sales, un viņam arī pain points varētu būt arī lielāks. Jo tam, kurš nerunu edus, bliņ, chatbots reāli sāksies tikai tad, ja tas cilvēks ieies, uzspēdīs message this page, un tikai tad sāksies, pareizi? Jā, jā. Pas no sevis, jo tas nenotiks, jo lielākā dēļ cilvēkiem taču nav, nu, many chats saslēdz, kad ir lists ar cilvēkiem, kam sūtīt broadcasts, pareizi? Nu, redz, kuram tā būs. Jā. Vot, man liekas, pirmā lieta, ko tu varētu izdarīt, ir reāli bišķi labāko šito avataru saprast. Okay, tad tu teiktu, vajadzētu lielākā nu, uzņēmums, kuriem jau ir kaut kāds apgrozījums, klientu plūsma, un kuri iespējams vai nu runo edus, vai nu, nu jebkādā citā veidā viņiem jau ir klientu plūsma. Ja, jo tev jāsaprot, zin kā, nevienmēr klientam ir runa par naudu. Citreiz klientam ir runa arī par laika investīciju un plus arī, ko tu viņš dabūs atpakaļ no tevīm. Jo reāli tādam mazam e-com storam uzsita par to tāds initial benefits varētu vispār pat nebūt. Nu, zin kā, nu, iedomājies. Es esmu e-veikals, man ir e-veikals, man ikomā, man apgrozījums ir 2000 mēnesī. Man nav, man nav ēdi, man iet ēdi, es nemāk ēdus ranot. Un tu man uzsitapos to chatbotu, viņš man tur stāvēs, pareizi, tā nav gadījumā? Principā tā arī un būs, jā, ja tev nav nekāda trafika šobrīd, tad jā. Jā, redz, tā pirmā lieta būtu, man liekas, tās ziņas jau ritīgi nice. Tev vienkārši vajadzētu viņas likt iekšā ar frame, ka ja tev ir e-com stores un tur runo Facebook adus, tu zaudē naudu, jo tu nekonvertē cilvēks šo chatbotu. Ko tu varētu darīt? Un es esmu Renards, un es to palīdzu ieviest, un es redzu, ka ar šo ieviešanu var palielināt konversiju par 20-30% no visa trafika, kas ienāk jūsu saitā. Un tad tas kādam cilvēkam, kas ir relevant, kam saprot to, viņam būs tāds, makes sense, right? I have heard about chatbots, but I need a service to implement this thing for my business. Yeah. It's more relevant to them. Jo tev arī jāsaprot, zin kā, nu, tev vajag izdarīt tā, ka viņš samaksās tev štuku, un viņam tīri teorētiski tu var uztaisīt 10 apakaļ. Un tad viņš tāds, wow, easy payment, no friction liels. Bet tādam, kam vispār nav tas apgrozījums, kas nerunu ēdus, viņam tāds, kāpēc man to vajag? Un tev arī grūti būs to parādīt, nu, pastāstīt, jo tu jau atdursies par šo lietu. Un vēl ko gribēju piebilst, ka tie klienti, vat trīs, kuri man bija, viņu sākotnē, viņi jau chatbotus no manis nepasūtīja. Viņiem bija vēlme tā kā uztaisīt mājaslapu. Es viņiem visiem uztaisīju mājaslapas. Tur diezgan samērā lēti, tur pa 600-700 eiro. Tur daudz darba ieguldīju un piepārdevu visiem chatbotus. Jo viņiem tā kā, ok, šis čalis kaut ko saprot, viņš programmētājs, viņš tur labu mājaslapu, viņam var uzticēties. Un tad es viņam tur uz 2000 vēl chatbotus piepārdevu, kas ir daudz izdevīgāk, principā. Un es sapratu, okay. Es domāju, kā to varētu izmantot vispār reklāmās un marketingā, lai tieši sākotnē, piemēram, piedāvāt kaut kādu, nu nezinu, tur nākamajā 72 stundās es jums uztaisīšu tur pārdošanas tuneli bez maksas. Un tad mēģināt piepārdot. Vot, es sapratu tavu domu, kā tu iepriekš darīji. Nu, zini, kas man liekas more relevant, man liekas, tev ar to e-com nišu varētu būt ļoti liels success, tāpēc, ka tev vienkārši tas ir nereāls trends. Un vēl, kas man liekas, varbūt tu varētu vienkārši viņiem ģenerēt arī trafiku, kāpēc ne? Tā kā, why not? Nu, es palīdzu e-com brandiem ģenerēt six figures. Vai es palīdzu e-com brandiem 10x-ot viņu biznesu nākušajās 90 dienās. Kā es to daru? Man ir servis done for you, kur mēs sasetapojam jums adus, sasetapojam jums botu un izdarām visu procesu, lai jums būtu reāli pirkumi. Viņš saka, bet man botu nevajag. Nekas, I run you ads only. Paketi X maksā tikai 1000, nevis 2 ar chatbotu. Piemēram, neaprobežoties. Nu tā kā, nu man liekas uzreiz, ko es dzirdu no tevim, tā ir milzīgs opportunities. Tur vienkārši, es esmu tajās coaching grupās, tur pilns ar cilvēkiem vienkārši pārdo e-comiem. Nu pilns. Nu, tā kā tonna. Vienkārši tonna. Nu, tur ļoti daudz. Maybe tas, that could be more relevant. Jo tad arī tu reāli zini, ka tu viņam palīdzies uzsatapot adus. Un tad to, ja tu māk arī, šis pareizi, tas nav problēma. Nu, jā, protams. Un tur tu varēsi arī pēc tam iespējams viņu selot uz recurring service fee. Kur viņam maksāt katru mēnesi vēlāk vēl. Nevis tikai one time.
Ok, tā kā piedāvāt vairākas packages un, nu, un pielāgot klienta vajadzībām, protams. Nu, iedošu piemēru. Tu sākumā pārdod packageu, kur ir setups, lai visu uzstādītu, lai tracking uzstādītu, ads uzsetapotu, kontu uzsetapotu, botu uzsetapotu. Pēc tam, kad up and running everything is, tu vari viņiem prasīt vai nu monthly recurring fee based on the service, which can be from 500 till 2000 euros, maybe more. Vai tu vari ņemt procentu no kaut kāda sēliem vai kaut ko tādu. Piemēram, jo tu būsi cilvēks, kas viņiem ranos ēdus. Ok. Sapratu domu? Bet kā tieši to dabūt, lai tas pirmais būtu uzticību iemantot, piemēram, kaut kādu mājaslapu izstrādāt cilvēkam bez maksas vai tur, nezinu, par, nezinu, kaut kā. Yeah. For 10 euros I will create a website for your business. Yeah. Es sapratu domu. Labākais, zini, kā būtu darīt? Ja mēs, es ieteiktu tavā gadījumā darīt sakojuši, tad uzķer, man liekas, e-coms ļoti laba niša, jo tas ir saistīts ar chatbotiem, un arī in general to, ko tu māk darīt, kas ir mājaslapu uztaisīšana, ranot tādus, taisīt tādus. Es ieteiktu, paņem nišu e-commerce. Cilvēki, kas, kam ir e-veikali Latvijā, pasaulē, vienalga e-commerce. Tad tev vajadzētu viņus vienkārši huntot un ģenerēt no viņiem mītingus. Un mītingos censties ar two call close'iem taisīt to visu. Nepušot, bet ar diviem mītingiem. Un saprast to, ka tu esi gatavs klientam nākt pretī ar package'u, pieņemsim, ja tas package, pieņemsim, maksā, pieņemsim, tur 1500 eiro. Tu esi gatavs nākt pretī ar payment plānu vai kaut kādu dalījumu balstīt uz rezultātu vai balstīt uz garantiju. Nu, piemēram, tur initial setup is 500, we make everything, we run the ads, and then you pay 1000 after we have started running your ads and you get your first clients, first purchases. Piemēram, šitas tev mazinās frikšanu, kad tu iedos šādu iespēju klientiem, tas jau mazinās frikšanu. Un arī es ieteiktu nesteigties ar one call close, vienkārši ar diviem varbūt. Vai varbūt citiem cilvēkiem pat trījiem. Tā kā nav jau jēga steigties, nevajag steigties. Jo tu jau noteikti kaut ko izdarīji tādu, lai tie cilvēki, kas no tevis nopirks sākotnēji, tev uzticētos, pareizi? Nu tie trīs Jā. Cilvēki. Viens bija referāls, tu teici, bet viens jau bija vienkārši organically, ne? Jo salīdzinoši, jā, par ļoti lēdu cenu, priekš tādas mājaslapas, kādu es viņiem uztaisīju, 600-700 eiro, tas vispār nav nekas. Super. Bet toties, kad es viņu uztaisīju, viņi man tā kā, un ieminējos par chatbotiem, ka viņi tur pārdošanas procentu, viņi reāli tā kā man vienkārši pakaļ skraidīja, viņi man zvanīja, es tur uzliku rēķinu, tur 2000 maksā viens chatbots, viņi reāli man vienkārši zvanīja, lai tu tā kā uztaisi ātrāk. Ok, bet tu viņu dabūji kā? Tu viņam uzšāvu ziņu? Kas bija, kā notika tas process? Pirmajam uzšāvu ziņu, pārējais tos divus atveda no rekomendācijām. Jā, bet pirmajam tu uzšāvu ziņu, kādu ziņu tu uzšāvu un kāds notika tas sales? Man liekas, ka tas bija augstais zvans. Tas bija augstais zvans, jā. Latvijas ārzemnieks? Ārzemnieks. Sanāk, zvans, meetings, kas tālāk uzreiz pirka vai kāds notika? Pa telefonu, principā, sarunājām. Visu jau. Tā kā, skaties, bija tā, mēs sarunājām, ka es viņam uztaisīšu mājaslapu, es viņam uzreiz atsūtīju rēķinu un es pateicu, tu man maksā priekšapmaksā 100 eirikus tikai. Tu man nomet uz PayPal un es sākšu visu taisīt un tev viss būs gatavs un tad, kad viss būs gatavs, tu man pārējo nometīsi. Un viņam tā kā bija gatava mājaslapa, viņš reāli redz rezultātu un tad es viņam vēl piepārdevu čatbotus. Okay. Tur viņš jau uzreiz ar priekšapmaksu 2000 iedevu. Ok, bet dari šitā tad, dari šitā. Nevis 100, bet 500 vismaz. Vismaz, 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 jā. Bet šitas ir ļoti labi, tev tā mājas, tad šī ir kā piemērs, ne? Tu var parādīt, ka tu esi viņu taisīts, vai ne? Jā, jā. Ideāli, tev vajag galvenais meetingus ģenerēt, tev nevajag, nu, tev vajag galvenais appointmentus ģenerēt. Cik tev šobrīd ir outgoing aktivitātes uz appointmentiem? Tā outgoing aktivitāte, ko tu ar to domā tieši? Direct message, post internetā, Jā, direkt message, direkt ziņas cilvēkiem. Tā, ot, jā, par šito runājot, es principā klausīju tavam padomam, ko tu minēji klientu piesaist fabrikā, ka nefokusēties uz sociālajiem tīkliem, uz tiem postošanu visu laiku, un es tieši nu, sociālajos tīklos neko principā nedarīju. Mm-hmm. Tur tā kā Instagramā nekādus postus neliku, Facebookā. Bet jā, runājot par to kara plānu, tad principā man ir uzstādīts dienā 30 messages pagaidām un okay. 5,
5 līdz 10 zvani. Vot, nu okei. Okay. Okay. 5, 10 zvani, kam tu zvani? Kam tu zvani šito? Kam tu zvani? Caur LinkedInu. Man ir free trialā paņems tas navigators. Es meklēju līdus. Un caur Luša, arī bez maksas es uz tādu Lušu. Un caur Lušu dabūju tos numurus, kurus man vajag. Okei. Okay. Zini, ko tu varētu izdarīt, kas reāli makes sense for you to darīt, lai šitas būtu targetotāks? Lai šitas būtu targetotāks, ko tu varētu izdarīt? Tu varētu piedžoinoties grupās, kur ir e-com cilvēki. Vienkārši pameklē, kas tie tādi ir. Un tad, ko es esmu redzējis, kas labi strādā, kur cilvēks uzliek grupā... O, šitādus te! O, šitādus. Bet nevis šitādus, bet, piemēram... wanna know how this e-com store increased their sales by 30% using implementing chatbots PM by arī comment chatbot. Tajās grupās ielikt, bet caur vērtību, nevis caur vienkārši sell, bet caur vērtību, caur value. Okay, bet šitā vat problēma ir tās grupas atrast tieši es, tā kā reāli, es nezinu, pēc atslēgvārtiem es Facebookā lieku un tā kā ļoti slikts izdot. Nu, tā kā, nekur, 16 tūkstoši cilvēki, nu tur ir pilns ar tām grupām, e-komercijā točni tur ir nu, nereāli daudz tie cilvēki. Mm. Tur nekur grupas, kur ir grupas, es ierakstīju e-komercu, nekur tev ir grupas. Un cities pat labāks grupas ir, ka mazāk tie cilvēki ir. Eku Shopify, e-commerce, dropshipping. Rekur. Un tev reāli jāsapēc, šitie visi cilvēki reāli, ka tam interesē tās. E-commerce, dropshipping, business, 7000. Nu, UK e-commerce, online shoppers. Shopify experts, global Shopify entrepreneurs. Shopify dropshippers. E-commerce specialists. Nu, bet tās grupas ir, bet, nu... Okay. Tūkstošiem es ticu, ka Magendo, okay. WordPress, zikā, tu tur ir ko, ierēks galvenais saistītos tos vārdus. Jo ko tu izdari, tu viņā pievienojies, piemēram, tu ieliec kādu tādu postu un tu pasties tos members, kas tur ir aktīvi. Un tad vien cilvēki šitie te reāli būtu varētu aktu, nu, kas reāli ir, okay, šitie varbūt nav tādi īsti bailvē, bet tu apsties, kas reāli varētu būt un tiem tu var uzšaut ziņu. Apstīties, okay, šitā pārdod servisu noteikti tajā sfērā un tiem tu var uzšaut ziņu. Es iesaku labāk uz UK, Ameriku, Austrāliju uzreiz tām valstīm, nečukarēties ar tam third world countries. Jā. Tur var tā kā filtrā uzlikt kā, piemēram, UK un Amerikā, Facebookā, jo tur... I don't think so. Jā, bet tur varbūt var zin kā izdarīt, ka tu vienkārši ieraksto keyword kaut kāds. Nu, tur reku, piemēram, UK e-commerce online shoppers, kur nav, reku, tie, piemēram, nav tik daudz tie biedri. Reku, piemēram, Jonathan. Jā, vot, reku, te jau šitā te normālākie viss nekas. Vai arī cilvēki, zin kā, vēl ir otrs variants. Tev jāsaprot tas, ka cilvēki, kas ir YouTube'ā, piemēram, e-commerce. Piemēram, šeit ir daudz cilvēku, kam ir liels followings. Piemēram, acīm redzot, šis čoks ir, laikam, liels YouTubers. Un varbūt šitam ir savu Facebook grupa, kam seko cilvēkam interesē e-commerce un tā tālāk un tā tālāk. Labi, šito es varbūt neatrad piemēru, bet ar viņš ir lapa. Rekur lapa, kaut vai lapa, varbūt viņa lapai seko, varbūt viņa grupa. Nu tādā veidā es domāju, kur atrast tos e-commerce cilvēkus. Jo viņas, man liekas, diezgan viegli ir atrast, nevajadzētu būt sarežģīti. Okay. Šitam čuvakam noteikti ir grupa par e-commerce. Nu kaut kādi, kas māca e-com, piem YouTube, viņiem varbūt ir grupas, un tiem cilvēkiem būs labāk tie cilvēki, kas sekos. Grupa. Un tad jautājums vēl, lai to manu mērķi sasniegtu, tu vispār ieteiktu fokusēties uz direct outreach un organic vai kombinēt ar reklāmām kopā? Nu zini kā, nu, tavā situācijā, ar to, ko tu man pateici, ar to budžetu. Es ieteiktu tev darīt kara plānu, bet lielāku aktivitāšu daudzumu. Šitas ir baigi maz. Jo šitas vismaz vajadzēja būt sarunām, vismaz 5, 10, vismaz sarunām, nevis zvaniem. Vismaz. Un labāk būtu tev tos message, kaut vai sistus uz 50 vai 100,
Protams, risku, lai neties nobanos, tas arī svarīgi ir. Bet viņi censties pielāgot tiem cilvēkiem tā, lai tu varu precīzāk to izdarīt. Un vēl es ieteiktu arī tādu varbūt vēl tādu stratēģiju, kad arī Latvijā es ieteiktu tev pāris e-veikliem, kas ir tādi lielāki uzšaut ziņu un mēģināt sarunāt arī mītingus ar viņiem. Nu, tā kā es ieteiktu to vienkārši. Jo tas price points, par ko tu runā, tas ir normāli, tur e-com ar tev, nu, latvieši arī var nopirkt tādu, tas nav problēma. Un tev Latvijā vienkārši būs vieglāk, nu, vieglāks sales, vieglāks. Es domāju, ka šito, nu, arī kombinēt ar reklāmām būtu labi, ja piemēram, gan uz Latvijas, gan uz Lietuvas tirgu. Protams, protams, bet, nu, zini kā, bet šito noteikti vajag vairāk taisīt tos messages, vajag noteikti vairāk. Un tev vajag pieslīpēt savu messageu tā, lai viņa vairāk uzrunā to dream outcome tam cilvēkam. Kas in general ir vairāk nauda, vairāk profits, tie var arī būt dropshipperi, tie var arī būt cilvēki, kas ražo paši, bet, nu, uz vairāk to dream outcome un parādīt to, ka ir kaut kas jauns, kas ir, vot, ar tevi kopā chatboti, kur reāli būs kaut kas jauns process, jauns veids, nevis tā, kā tu iepriekš to darīji, kas iespējams ir nepareizi. Jā, es tagad to message optimizēju, Jim Edwards, copywriting secrets. Jā, to vajag, message noteikti vajag, tas ir 100%. Un tad ir arī volumes, vajag message noteikti, bet arī vajag to apjomu, nu, tā kā daily apjomu. Bet citi jau sanāk mītings sarunā dienā, tas ir svarīgi. Pagaidām vispār tā kā, nu, 5-4 mītingi nedēļā, kaut kā ļoti pagaidām. Jū, tas ir, like, that, here's the problem. To vajag, to ciparu vajag uzpumpēt uz nedēļā, vajadzētu tev, nu, 20 būtu ideāli, 20, jā. Mītingus nedēļā. Jā, citi jau šobrīd ir no mītingiem, nu, pērk, kā tā situācija. Pagaidām vispār nav pircēju, tā kā, jā. No mītingiem, jā? No mītingiem pagaidām vēl vispār nav bijis, jā. Kas ir number one objection? Mass meetingu, tas laikam ir problēma. Bet jā. Labā lieta ar laiku, tu paliksi labāks vienkārši. Tu vienkārši labāk sapratīsi, labāk izpratīsi. Jā, nerunā par, atceries, nerunā par mehānismu tik daudz, runā vairāk par transformāciju. Nerunā par mehānismu, runā vairāk par transformāciju. Mēs tie, ko viņam palīdzēs sasniegt? Vairāk nauda, trafiks vairāk konvertēsies, būs vairāk pirkumi. Es to izdarīšu tavā vietā. Tev pat nebūs jādara. Cik daudz efforts tev, maz efforts, laikziņā, izdarīšu 10 dienās. Okay. Es vēl gribēju pateikt to, ka šitam Zoom mītingam mūs es baigi sagatavojos par šo nedēļu, daudz ko jau padarīju, un vai tu varētu vispār novērtēt manas sagatavas priekš reklāmām, kuras es izstrādāju? Gan video, un es video kursu arī ierakstīju angļu valodā. Kā video kursu? Nu, ne video kursu, video prezentācija, tā kā, priekš reklāmas tas sākas. Tas VSL, tu domāji, jā? Tā kā prezentācijas video. Jā, jā. Tas. Un jā, ClickFunnels arī strādāšu to pārdošanas tuneli. Nošērošu tūlīt. Jā, basically, tad šīs ir tas, ko es par šo nedēļu sagatavoju. Šīs ir uz... Nu, vat vispār uz kādām valstīm tu ieteiktu šito targetot? Nu, ko es tev reāli ieteiktu? Es tev reāli ieteiktu Latvijā tik līdz vismaz 10 000 mēnesī. Nu, tas točni, tas ir uzreiz tev sāku. Latvijā. Man patīk tas, ka tu gribi uzreiz ārzemē, es tev ieteiktu tāpat Latvijā dabūt, tev viņš būs daudz vieglāk. Zinot to, cik man tā ir grūti iet tam ārzemēm, bet nu, tā ir redzama. Tunelim otrā puse. Jā, vai... Ok, es arī latviešu valodā sagatavoju. Nu, principā jā. Ir, nu, vispār no 1-10, cik tu dotu šitādām reklāmām. Es mēģināju tādas, lai viņas būtu native. Tev vajadzētu, redzi, ja tev tajā bildē ir WhatsApps, bet jāsapot, vai tu tādu varēsi palaist, varbūt, un nezinu, es palaist, kur ir WhatsApp tāda ikoniņa. WhatsApps Messengers, tad... Es ieteiktu vairāk sasaistīt ar to WhatsAppu vai arī Messengeri. Te ir 5 veidi, kā dubultot tad mājaslapas pārdošanu 30 dienās ar WhatsApp. Nu, ko vajag uztaisīt? Nu, es domāju, tu varētu uztaisīt no ir labāk tās reklāmas. Viņas iztās very poorly made. Ok, a ko tu domā, labāk? Es tev video tūlīt parādīšu? Vai parādi video? Priekš Latvijas tirgus.
Lai parādi Dievu. One second. Nelīdzi būtot savu biznesa pārdošanu nākamajās 30 dienās un ietaupīt ķimtiem stundu sava laika, ko tu varētu veltīt sev, savai ģimenei vai biznesa attīstībai. Bet kā un priekš tevis, esmu sagatavojis video kursu pilnībā bez maksas, kurā izstāstīšu, ko tu vari darīt jau šodien, lai nākamajā mēnesī tava pārdošana tūpotos. Šajā video kursā mēs izņemsim soli pa soli. Nāslikti. Dažādas klientu piesaistas sistēmas, kā arī dažādas automatizācijas tīpus, kur ir vienkārši nepieciešami vienam biznesa īpašniekam, lai izdzīvotu un pārspētu savus konkurentus 2021. Gada digitālajā ekonomikā. Neatliec uz rītdienu, spiedus smagas zemāk, skaties video kursu un tiekamies tur. Nē, šis dar, okay. Zikai, izdara vienīgi. Sākumā, šis ir normāls, šis dar. Šis ir labs, man vajag. Sākumā ieliec āķi par nevis, sveiks uzņēmē, bet kā chatboti 2021. Gadā vai 2021. Gadā palīdz internetā pārdot vairāk. Bet ielikt to āķi, nevis sveiks uzņēmē, bet to ielikt. To okay. Priorijāstī. Jo man baigi pat, tas, ko visu iepriekš darīt, tas ir nesaistots ar to, ko tu īstumā iegūsi. To jauno mehānismu. Ja tas, ko tu teici rādīji, baigi atgādina manas reklāmas, jau par 5 veidi, kā tu būtu pārdošana. Bet tev vajag ielikt to chatbot, kas ir something fresh, something different. To vajag ielikt sākumā, par tiem chatbotiem. Jā, labi. Nē, es vienās līdz labus. Man patīk. Šāds tehnisks arī ļoti tas labs. Šī cerētu strādā vienīgi. Tev jāspēl, viņš ved uz landing, kur viņš reģistrējās, un tā viņš skatās video, vai ne? Jā, watch this ir landings, uz ClickFunnels. Bet, principā, jā. Latvijas auditorija arī var uz angļu video novest, tā kā es domāju, problēma nebūs. Jā, var, jā. Galvenais optimizē konversijas uz reģistrāciju. Jā, basically, jā, cilvēks, nu, standarta process. Un jā, tur video kursus kaut kādu pusstundu sanāk. Un diezgan vērtīgs, un video kursā, principā, es mēģinu tā kā iesāka pārdošana un augsts, tas konversija ir pats galvenais, un tā tālāk, un tad parādu, ka tur ir ļoti smagi, ja tev ir mājaslapa, viņu praktiski neviens neatradīs, tur internetā konkurence ir liela. Un tad beigās kā vienīgo risinājumu es parādu, ka chatbot ir tie, kas tev var tā kā palīdzēt. Un rekur, arī redzi, skaties, tev reklāma nebija congruent. Tev augšā rakstīts free training for e-commerce owners. Reklāma ar tad ieliec to. Tev ir interneta veikals vai tu internetā pārdod? Rekur, ir chatbot, kuru palīdzību tu varēsi pārdot daudz vairāk. Tad tev viss būs congruent more. Un congruent tā kā sasaistīts. Nu, ka neiet out of lines. Saprotam? Lai uzreiz jau pašā sākumā... Lai ir sasaistīts, lai tu uzrunā vairāk mērķa auditoriju. Piemēram, man ārzemēs tagad ar to, kas ir arhitekti, daudz labāk iet nekā generic, bet ķipa, gribi vairāk klientus, bet nu, ķipa, vispārīgo. Man ir ļoti congruent. Man ir reklāmas ar arhitektu, tad ir landings ar arhitektu, visi ar to saistīts. Un tā ir normāli, tur vajag iet, nu, tā kā normāli iet. Okay, bet Latvijā var generic tādas arī. Latvijā var tādas generic, bet tev būtu lielāks success, ja būs vairāk par tiem e-komercijas veikaliem. Vai e-komercijas cilvēkiem, kas e-komercijā pārdod. Jo reāli, piemēram, es tev parādīšu, cik mums tā kā izstās, es tev parādīšu vienkārši to statistiku. Reku, mums tā līdz Latvijā maksā 10 eiro, 20 arī cirvies pat. Un reku, ārzemēs, cik maksā līdz. Vai landing labs konversija. Vajag tu redzēt, cik dienā tiek sarunāt mītiņu. Dienā. Tā kā daudz. Un, nu, bet budžets jums aptuveni vienāds gan uz Latviju, gan uz ārzemēm šobrīd. Nu, tagad tā iet, bet nu, mēs tūlīt celsim ārzemēs to naudu daudz augšā. Tāpēc mēs dabūjām pirmos klientus par 48. Tā kā, bet es, ko es tagad atskatoties uz savu iepriekšēju pieredzi, tev ieteiktu, Niche down, it's gonna be a lot more easier, like a lot more. Tāpēc, ka tajā brīdī tu runāsi tiešāk ar avataru, viņš tevi sasaistīs. E-komercija, nu, tur ir tik daudz klienti, lai tev taisīt desmitnieku mēnesī, tev pietiek ar, nezinu, 5-10 klientiem mēnesī. Tas ir, nezinu, 0,001%, nu, tur vispār, nu, tur nereāli daudz cilvēku tādi ir. Un tev jāspēlēt, kā viņam tieši uzrunāt labāk ir, vai internet veikala īpašnieki uzzini, kā ar chatbotiem mēs varam palīdzēt tev pārdot vairāk, pelnīt vairāk ar to mehānismu, kāds strādā 2021. Gadā. Un kad iet tavs viss rullīts,
Tad ir video, kur reģistrēties, viņš reģistrējās, skatās, un tu visiem uzvan. Labdien! Čau! Te nenāc! Kā patika video? Redzēja, ka pieteicies pirms stundas. Vai nosities? Nenosities? Nekā? Nekas? Kāpēc pieteicies vispār? Viņš saka, bla, bla, bla. Runā mītīņu. Latvijā tev būtu vieglāk, tāpēc, ka Latvijā ar mani izmaksā mītīņu dabūt kaut kur 25-30 eiro, kas ļoti maz. Tā kā, ja runa par ēdiem. Ja runa par ēdiem, tagad 600 eiro tev, kur investēt, būtu vislabākais tīri Latvijas tirgu. Otrais variants ir tev investēt enerģiju, reāli dabūtu direkt outreachus vairāk, vairāk. Ar targetētu ziņu vairāk, kas runā vairāk par viņa desired outcomes un kas uzrunā tieši e-commerce store owners, nevis generic visus. Un varbūt arī tos direkt ziņas tiem, kas taisa virs 10K. Jo tie posti, ko tu grupās varētu ielikt, ko es tev rādīju kā Niks Staro bielītas postu, tu varētu likt e-com overs that are making over 10,000 USD per month. Wanna know how chatbots can triple your sales or add additional 20% in sales for your business, for your e-com store? PM me and I will send you the 5 tips and tricks what we do for e-com brands to scale with chatbots. It's relevant, it's for them, and they fucking know what are chatbots. Tie, kas e-commerce, viņi saprot, kas tas ir. Nu, viņi saprot. Okay. Mēs varētu pateikt tā, ka uz ārzemju klientiem, lai es daru direct outreach un organic, yes. Un reklāmas visu tā kā naudu ieguldu uz Latviju. Yes, tas makes sense, tas, ka Latvijā tev izmaksās, ticamāk, 5-10 eiro pieteikums, visticamāk. Varbūt vairāk, varbūt mazāk, varbūt tiešām mazāk. Un tad tu reāli zini, ka tu varēsi ar katru trešo ceru sarunāt vispār mītingu. Jo viņam būs e-veikals kaut kāds. Varbūt viņš taisa 0 eiro, viņš taisa 5, varbūt viņš taisa 10. Bet nu reāli majorities būs, kas ir beginner levelī. Majorities. O tā ir problēma tieši Latvijā. Būs, nu nebūs sarežģīti atrast tieši piemērots. Tu Latvijā pārdod arī to. Es tev ranošu arī edus. Kāpēc nevar pārdot to? Pārdot to arī? Okay. Kāpēc ne? Ok, nu jā, principā. Why not? Un tad piepārdot to servisu, tā ka viņam sāk pelnīt un pārdot. Un, vismaz, lai tev ir back-end offers, tev varbūt būs kāds, kas pieteiksies, tā kā Amorale vai Inč vai tur Svaigi vai Skrīver saldumu, kam ir tur 20, 50, 100 tūkstoši mēnesī. Tiem tikai vai to viņiem ēdus ir, kas rano. Bet būs daudz, kam nav, tad tev back-end offers ir, ok, es tev par 500 eiro varu uztaisīt reklāmas, palaist, vai par 1000 eiro, par 2000 eiro uztaisīt, tev visu tur palaist, dabūt tev pirkumus. Bum. Ok. Un tad Latviju tu arī ieteiktu niche down. Arī Latvijā. Jā, protams, beidz. Tev in general dzīve būs daudz vieglāk darot tā. Daudz vieglāk. Okay. Bet to var arī headlinā reklāmas. Jā, jo tu jau arī tagad, ko tu dari, tas tev ir done for you service. Tas ir done for you service. Pareizi? Jā. Nu jā, labāk do it niche down. Un, ko es, un arī saprot to, saki nē tiem, kuriem nevari. Es tagad to sāku darīt, piemēram, mums bija atnāca, gribēja no mums pirkt. Vienkārši viņi nākamieši pirkt. Un viņi grib mūsu servisu, un viņi grib, lai mēs runājam medus. Un es ar Rihardu esmu, un Rihards tāds, jā, tu vai nopirkt, nes tāds vienkārši ar nāzi, nē, mēs jūs nevaram palīdzēt. Tāpēc, ka mēs specializējamies uz pakalpojumu sfēras biznesiem, kam mēs ģenerējam pieteikumu mūsu. Un Rihards tāds liels atstāts. Nu, Rihards, tas tur sēž. Viņš tāds liels atstāts, what the fuck. Bet es ieteicu viņai citu draugu, kas tieši dara e-komercijai. Un es domāju, ka būs labāk tā darot. Un man pasakot nē, skaties, kas notiek. Man pasakot nē, tam cilvēkam būs pirmkārt labāk rezultāts, viņš strādās ar cilvēku, kas tikai to dara, tikai tajā nišā, kas ir e-komercija. Un man neradīsies piegādes komandai korķis. Restīvs sloks, kas būtu kaut kāds klients, kas neatbilst profilam. Restīvs, visai piegādes komandai jāmaina procesi, kaut kas savādāk, pilnīgi kaut kāds cits klienta tips, tips klienta savādāks. Un tas sarežģīja vispār piegādes procesu, plus man vairāk stress, plus piegādes komandai vairāk stress, vairāk problēmas, mazāk tiek laiks veltīts tiem klientiem, kas jau ir aktīvie, un ir in general būtu sliktāk. Tas ir tā kā pateikt nē šodien, bet iegūms būs vēlāk. Bet šodien es mazāk paēdīšu, tas būs mazāk nauda. Bet tavā gadījumā tev jātiekties pirmiem 5-10 tūkstošiem mēnesī. Nu es neieteiktu iet super plaši. Latvijā arī tas vienkārši e-komercijas. Ak, Dievs, tādas ir, bro. Nu tur netrūkst, nu tic man, tur netrūkst. Lai vispār netrūkst.
Ārzemēm arī nišējies, Latvijā arī nišējies. Latvijā nišējies tik tālu, ka e-komercija, ārzemēs nišējies, iespējams, ka tur bišu vairāk viņš taisa naudu ar e-komerciju. Vismaz tur 10K plus. Es sapratu. Vispār tu ieteiktu tā kā laist, piemēram, LinkedIn tur šitos direct outreach uz Zoom uzreiz mēģināt sarunāt vai nu uz video. Nu, zini kā, ko es redzēju, ko consulting.com tie uplevelā saka, viņa saka ļoti labi teikt strādā, ka tu LinkedInā vai arī Facebook Messengerī aizsūti vai nu voicemails vai arī īsos video, ka vienkārši tā kā tādus, kas uzbūvē bišu trustu, un tad viņi runā vai nu phone calls vai arī Zooms uzreiz. Bet jā, bet voice messages vai arī video, viņa teica, ka ļoti labi strādā, ka cilvēks uzreiz tā kā familiarizo ar tavu balsi un kaut kā, nu, tā viņa teica. Es tā nedaru pats, bet tā viņa teica, ka dara. Tie, kas Amerikā tirgo, Kanādā, Austrālijā, arī Eiropā, bet, nu, arī tur tajās valstīs. Vienkārši voice message. Tieši uz to pārdošanas tuneli, ClickFunnelī, kur ir video course. Nu, tu var aizsūtīt, jā. Nu, tā kā value iedot, tu jau var, jā. Reku, te ir vēl video prezentācija, kur es parādu, kāds notiek. Ja tevi interesē, lūdzu iečeko. Tu kā tas tāds, ok, es nevis vienkārši kaut ko gribu pārdot, bet arī parādīju, ko es daru. Nu, tā kā tādu value iedot. Tas arī fine. Es domāju, ka jā, atbildi ir jā. Ok, bet jebkurā rīčā tik un tā mēģināt to Zoomu dabūt. Nu. Nu jā, es domāju, ka jā. Nu, vismu, kā, nav obligāti jau Zoomam, vienkārši tikšanos, kad viņš grib ar tiem aprunāties, saprast. Tu iet tagad diagnozēt viņu, saprast, vai var palīdzēt, iepazīties vairāk. Nevajag teikt tieši, es gribu tevim Zoomā. Tā kā. Tieši, I want to meet you. Is it possible? What time is better for you? How will we meet? It can be Zoom, Google Hangout, which one do you prefer? Ok. Un tad par Latvijas tirgu runāt, kādu vispār tu ieteiktu budžetu likt un kādu... Sācat vismaz 20 eiro dienā, vismaz. Jā, uz Latviju, jā. Un intereses tur, nu, aptuveni tur, jā, tur ekspendot vai kā audiens, bet pa lielam. Es domāju, saliec, piemēram, Shopify, Mozilla nevarēs, Magento, WordPress, kaut ko tādu saliec, un saliec iespējams cilvēks, kas ir pējojoši Facebookam, kam ir 90 dienu paymenti. Un Rano. Pats svarīgākā lieta Latvijas tirgum būs pats kreatīvs un pats materiāls. Lai tas norezonē. Tas ir vissvarīgākā lieta. Pēc tev headlines, kreatīvs, primary teksts. Vai arī kreatīvs, headlines, primary teksts. Vissvarīgākā lieta. Ok, es sapratu. Un tas stratēģijas plāns kāds par tām messages un calls, cik tu dienā ieteiktu? Vismaz 50. Un calls arī... 50 messages vai calls? Messages. Nu, calls, tev vajadzēja conversations, tev vajadzēja mēģināt dabūt, piemēram, 5-10 sarunas, tas būtu ideāli. Jo mums arī Arturs runā augsti angļiem, nu tā kā no UK, no Kanādas, Amerikas, viņš kā katrs piektais, laikam, kas paceļ, arī sarunās tiek meetings, kas paceļ. Viņš uztais daudz zvanas, bet kas paceļ. Vienkārši tad saprot, ka, piemēram, mums ir komandā, tur 4 cilvēki, viņi nedēļas laikā, viss šīs nedēļas laikā sarunās vairāk nekā 200 mītīngs, lai tu saproti. 4 dienu laikā. Tas ir, ne, 5 dienu laikā. 200. Bet pa zvanu laikā neviens nav pārdevis no jūsējiem. Uzreiz, tā zvanu, nē, mēs necenšamies tā pārdot. Mēs vienkārši gribam mītīngu. Un tā mītīngu laikā, vai nu mēs divos mītīngos vai trijos. Jā. Ok, sapratu. Tad iefiksēšu 50 messages per day. Nu jā, un no, arī centies ielikt tos postus tajās grupās, kur tev kāds cilvēks uzrakstīs tev vai atzīmēs komentāru un tad tiem uzsākt to sarunu. Zini kā, tāds labs posts var būt ļoti vērtīgs. Tāpēc, ka ir Amerikā, kur laiko un šēro un komentē tur simtiem cilvēku, un tu esi 100% redzējis to, es zinu. Un tā izdari. Eko, tu jau rādi galvas, zini, ka tu esi redzējis. Jā. Tur coaches comment this and learn this, vai agencies comment this and learn this, tur es redzēju to. Vienkārši clever vai padomā tad clever veidu. Stabri subi šodien izlasīju sell like crazy. Yes, tur exactly. Tas ir tas magnēts, ko viņš runā. Izdomā kaut ko tādu, ko viņi visi grib, karsti. Jā. Un vidēji, cik zvanus vispār būtu optimālākais? Nu, ne zvanus, bet sarunas tieši. Es saku, es mēģinu vismaz 10. Nu, jo vairāk, jo labāk, tu jau zini, ko es atbildēšu. Nu, protams, jā. Jā, bet nu, cik tu vari? Galvenais ir consistency arī tam pieiet. Tev vajag galvenais mēģināt dabūt vismaz dienā 3-4 mītingus dienā. Tas būtu ideāli. Vismaz.
Tad, kā atbirt, noteikti katrs piektais vai katrs ceturtais. Bet vismaz tik sarunāt dienā. Un meklēt cilvēks daļu no visurienes. Šī internetā atrast māki, tas jauns puisis māk atrast. Jauns džeks. Ok. Un par reklāmām vispār, ko tu nu, pateiktu šitās uz Latvijas tirgu vajadzētu pielabot, uzlabot? To video jā. Nevis čau uzņēmē, bet internetu veikala īpašnieki. Vai kaut kas tāds. Internetu veikala cilvēki vai kaut kas tāds. Es ieteiktu to virzienu to vairāk spiest. To. Tā kā, hei, internetā, nu tā kā internetu veikala īpašnieki. Nu jāpadomā, tu padomā tiem vārdiem, es jau uzreiz nezinu, kā labāk. To paeksperimentē. Un nesanāks tā, nu, noteikti nesanāks tā, ka Latvijā pārāk nu, maza būs tā auditorija, nu, neuzrunās tā kā. Uztais kaut ko tādu, kas uzrunās cilvēks, kas liks viņiem gribēt to. Uztais tā, lai tu parādi saviem draugiem, viņi tā, es ar to gribu, kā, kas tas ir, man interesē. Nu, tā jāuztais ir. Nu, ka, blin, kas tas ir, man interesē, kā chatbotiem var, kā chatbot strādā, un zin, kā, wow, kā, reku ir, kā. Un vispār minēt, no pašā reklāmas sākumā par chatbotiem. Es domāju, jā, kāpēc ne? Tas ir kaut kas jauns, kaut kas new. Jā, kā? Kas ir chatbot? Bet es esmu dzirdējis, bet kā tas strādā? Tas ir trendīga lieta. Nu ir, kā, jā. Ir. Tu arī, piemēram, uzlikt, reklāmas nestrādā bez chatbotiem. Ja tev ir e-veikals un tev no chatboti, tu esi old school. Old school, new school reklāmas ļoti labi strādā. Vecais veids, jaunais veids. Jā, old approach, new approach. Jā, old approach, new approach. Jā. Tā. Nu, davai, let's wrap it up. Man bišķi jāskentē tev ir. Tā. Ok. Nu, davai, bija vērtīgi? Tikai, jā, noteikti. Tikai uz Latvijas tirgu reklāmas, to mēs... Nu, ja tu runi par paid media, nu, paid media es tev točni tā ieteiktu, ņemot vērā budžetu. Nu, tiešām, nu, nav, nu... Es varbūt neesmu pats tik labs, ka mums ārzemēs iet uz urrā, jums neiet uz urrā. Mums iet tā kā basically break events vai minusi. Es šomēnes ticu, ka būs like, pirmais mēnesis ar ļoti lielu atdevu no tā English, bet tas ir tikai tāpēc, ka mēs nunišējāmies vienai nišai, konkrētu to nišu, un domām tikai par to nišu. Tikai tāpēc. Bet Latvijā, es tāds Latvijā. Tāpēc. Ja runa par tiem 600 eiro, kur tu varētu dabūt no 600 eiro, iespējams kādus 30, 20, 40 meetings, no kuriem tu varētu noslēgt vismaz 3, 5, 6, 7 cilvēks realitātē. Ja tu pieies tā no heart to heart, lēnām, nesteigsies, bet noklauzos. Jo cilvēkiem ir vajadzība, cilvēkiem ir problēma, viņi nesaprot, kā to darīt. Šis lielākā daļa nemāk pārdot online, tas ir nereāla problēma. Tā ir nereāla problēma. Un par sales funnel kaut ko vispār tu ieteikti optimizēt man? Nu, sākārto margins, lai viņš tev ir dizainiski kārtīgi labs. Šeit ir ok. Izmērs sakārto, lai viņš smukāk izstās. Lai es mobilo izstās smukāk. Pēc tam uzliec uz mobilo, kā viņš izstās, bet uzliec smukāk, lai viņš izstās uz mobilo. Tā kad uzspiežu arī to pogu, tā kad izliec tas pop-ups, tur arī augšā redzi pārāk liels margin space ir topā. Nu, bišķi maz, kaut kā nooptimizē, lai izstās smukāk. Viņš bišķi nesmuk izstās. Uztaisi, lai izstās smukāk. Ok, jā. Jā. Tā. Labi. Ok. Ne, bet moči nedirsies. Tu moči. Un tev mērķim jābūt ir, lai izstās tev kalendārs vot šitā šodien, redz, pilns. Tā. Lai rīt arī pilns, tad es rītā arī strādāju pats. Tā kā... Jā, sestdienās arī. Protams, jāstrādāju, neuzirsties. Tā. Davai, Renard, man bišķi jāskainies, jo tu bišķi aizkavējies, mēs bišķi aizkāpājāmies. Bet es ceru, ka es tev palīdzēju, ceru, ka es tev noderīgs biju. Jā. Tiekamies jau, nu, kādu nedēļu. Tā kā tiekamies, lai tev forša diena darbojies un to ļauj man zināt, kā ir vietā. Okay, давай. Давай, Ренард, давай, чао. Давай, чао.